Re, viss ēters ir te! Preiļos durvis vēris unikāls tūrisma objekts – metāla mākslas galerija. Tās eksponāti ir modernizēti motocikli un no vecu motociklu un automašīnu detaļām veidotas skulptūras. Industriālā dizaina stilā veidotā galerija ir Preiļu iedzīvotāju jaunā Nesterjuka pāra kopdarbs un lolojums, ar kuru mākslinieks saist arī savu turpmāko radošo darbību. Un plašāk Latgales kolēģi! Metālo un mākslas paradīze, kura neatstās vienaldzīgu nevienu apmeklētāju, šādi var devēt metāla mākslas galeriju Nesterkastam, kura nu pat ir vērusi durvis Preiļos un kuru droši var devēt par vienu no neordinārākajiem turisma objektiem visā Latvijā. Galerija ir tapusi jaunā pāra Aleksandra un Alīnas Nesterjuku kopdarba rezultātā, un tajā var apskatīt ne tikai restaurētos motociklus, bet arī unikālās no motociklu un automašīnu detaļām veidotas skulptūras un interjera priekšmetus. Ļoti daudz cilvēku un grūti savaldīt emocijas, bet patīkami. Šī ir kulminācija, un tagad mūsu durvis ir atvērtas katram. Es pats veidoju tās skulptūras. Tas ir mūsu dzīves atspulgs, paralēlē pasaulē no metāla. Tāpat veidoju motociklus uz pasūtījumu, modernizēju, ieviešu savu dizainu, un tie kļūst individuāli. Gandrīz 3 gadus to veidojām kopā, tāpēc šo dienu varam salīdzināt ar mūsu kopējā bērna dzimšanas dienu. Galerijas noformējums, izkārtnes, logotipi, sienu apgleznojumi, custom veikala noformējums – to visu paveicu es. Industriālā dizainā veidots galerijas interjers pilnībā saskan ar tajā esošiem eksponātiem. Šeit var nestīdzīgi uzspēlēt metāla šahu vai, iekārtojoties stilizētajā kafejnīcā, iedzert kafiju un baudīt uz vietas veidoto šokolādi zobratu uzgriežņu vai āmuru formā. Kaut ko tādu nekur neesmu redzējis šeit Latvijā. Latgalē noteikti zinu, ka nekur nav. Vai kaut kas īpaši patika? Tur ir modelis ar fotogrāfu. Tā fotogalerija ļoti iekrita sirdī. Tādā mazā pilsētiņā ir jāpiesaista turisti, jo īpaši Sašas un Alīnas veidotais objekts ir unikāls, un tas ir liels prieks. Visiem turistiem, kas pie mums brauc, mēs iesakām apmeklēt šo vietu, lai viņi redz šo cilvēka fantāziju no metāla. Konkurences mums nav, jo lielākoties mēs darbojamies dažādos virzienos. Nesterjuku ģimene ir daudz radošu ideju un tālākējošu plānu, tostarp arī sava zīmola popularizēšana, veidojot suvenīru un aksesuāru produkciju ar metāla mākslas galerijas dizainu. Plānos ir arī ekspozīcijas papildināšana ar jaunām skulptūrām. Svetlana Tudorenko, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.